Esiet sveicināti dienā, kad visā Latvijā tiek suminātas gandrīz 15 000 kristīnes. Viņām un arī citām šodienas gaviļniecēm droši vien nav laika skatīties raidījumu, taču pārējiem gan esam sagatavojuši šādas sižetas. Atkrituma apsaimniekošanas iepirkums solītos labumus nenes, būs sanāksme par Talsu un apsaimnieka jauno tarifa projektu, Ūsmā sporto aktīvākie Kurzemes un Zemgales seniori un Eiropas junioru vicečempions smaļošanā pie sasniegtā neapstāsies. Kurzemes Ainava, Jūrmalas ATU un Eko Rīga. Apvienojot šos uzņēmumus, tika izveidota SIA Eko Baltija vide, kas turpmākos 5 gadus rūpēsies par atkritumu apsaimniekošanu Talsu novadā. Joprojām notiek aktīva līguma pārslēgšana, tomēr klienti sūdzas, ka uzņēmums uzspiež savus nosacījumus. Uzņēmums pats nosaka tilpumu un masas attiecības, kā arī izvešanas biežumu. Rezultātā pakalpojums par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu ar SIA Eko Baltija vide sanāk neizdevīgāks un dārgāks nekā cerēts. Pašvaldība nomierā ar to, kādā veidā šis process pašlaik norit. Ja? Uzņēmējs mūsuprāt vēlās interpretēt tos nosacījumus, kāds viņš ir piedāvājis un kāds bija prasības konkursā, un tāpēc mums šīs nesaprašanās ir radušās. Šis jautājums pašlaik tiek risināts, mēģinām viņu risināt no dažādām pusēm. Viena no pusēm, kas arī šī jautājuma risināšanā ir iesaistīta, ir Patērētāju tiesību aizsardzības centrs, ja? Kas arī pieprasīs no mums informāciju. Tad būs viņu verdikts, viņu lēmums, viņu spriedums. Iepazīsimies ar to, skatīsimies, kā rīkoties tālāk. Nu, gala beigās, ja nevaram nonākt pie kāda vienota slēdziena, tad jau arī ir iespēja tiesiski regulēt. Klienta apkalpošanas speciālists, katram klientam skaidro jauno situāciju atkrituma apsaimniekošanā. Mums pastāv arī iespēja šķirot atkritumus, un ja iedzīvotājs vai uzņēmums vēlas saņemt vairāk nekā paredz šis nolikums, tad arī mēs to piedāvājam par attiecīgu samaksu. Līdz šim atkrituma apsaimniekošana bija SIA Kurzemes Ainava pāraudzībā, kas par pakalpojumu prasīja 8,95 lati bez PVN par kubikmetru. Jaunais izcenojums ir 3,91 lats par kubikmetru cietu atkritumu. Kopš 27. marta SIA Kurzemes Ainava ir pievienojusies SIA Eko Baltija vide. Līdz iepriekšējā uzņēmuma darbības novadā uzkrāca 50 000 latu liels parāds. Tagad jaunie saimnieki vērsušies domē ar prasību iesaistīties parādnieku rēķinu nomaksā. Iepriekšējais parāds ar jauno darbības periodu, teiksim, tā absolūti nav saistīts, manuprāt. Ja. Protams, viņi pašvaldībā griežušies, bet nu, katrā gadījumā par šo jautājumu mēs runājam, bet nu, nezinu, vai tā būs, ka pašvaldība tūlīt ņems un samaksās visus iedzīvotāju parāds, jo, un šķirsimies kā draugi. Jā, mēs ar pašvaldību par šo diskutējam, bet nekādi gala lēmumi vēl šobrīd nav pieņemti. Un tām personām, kurām pret uzņēmumu ir neizpildītas maksājuma saistības un kam jau ir iestājies izpildes termiņš, aicinām ar mums sazināties pēc iespējas ātrākā laikā, lai vienotos par atmaksas kārtību. Ja pakalpojums ilgstoši netiks apmaksāts, tad tā nodrošināšana, protams, tiks pārtraukta. Brigita Skundze no Talsiem līguma pārslēgšanu veikusi tikai šodien. Viņa atzīst, ka ar apsaimniekošanu ir apmierināta, jo apzinīgi ievēro visas līgumā noteiktās prasības. Vāks šķiet, jābūt uz ielu, un ja ir vairāk, tad nopērk maišu, pieliek klāt. Bet tas nesadārdzina? Nē, tas ir 70 centīm pa maisu. Un atkrituma urnā berat visu, ko vien... Visu. Tā kā neko es nešķiro, es liek visu tur iekšā. Pārmetumi nav bijuši? Nav. Šobrīd līguma pārslēgti jau ar aptuveni 60% klientu. Par spīti nebūšanām arī turpmāk klientiem līgumi tomēr jāturpina pārslēgt. Lai galīgi neveidotos mums tāda neprognozējuma situācija, kad viens līgums nav noslēgts, uzņēmējs droši saka, līguma nav, mēs jums neko nevedam, ja, jo tad arī būs liels nekārtības, liels nepatikšanas. Tāpēc tas ierosinājums tomēr mēģināt tiem iedzīvotājiem tos līgumus slēgt, bet, protams, droši rakstīt uz līgumu savus iebildumus. Noteikti informēt pašvaldību par tām nebūšanām, nesaprašanām, kas ir saistībā ar atkritumu izvešanu. Ja līgums, teiksim, ir noslēgts, ja netiek saulēcīgi izvests, ja? Vai atkal, ja līgumā uzliek tās nosacījumus, ka turpat nav vērts apakšā savus piezīmes rakstīt, skaidrs, ka tas ir galīgi garām. Noteikti par šādiem gadījumiem, šādām situācijām informēt pašvaldību. Pašvaldība atkrituma apsaimniekošanas jautājumu turpinās risināt un sola iedzīvotājiem skaidrību jau tuvāko mēnešu laikā. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.
Talsu televīzija jau stāstīja, ka iespējams gaidāmi siltumenerģijas pakalpojumu tarifu kāpumi Talsu novada teritorijā. Augusta sākumā Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija rīkos uzklausīšanas sanāksmi par SIA Talsu un namsaimnieks iesniegto tarifa projektu. 13. augustā pulksten 11. Talsu pašvaldības administrācijas centra lielajā zālē Talsos, Karēvi ielās 7. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija rīkos uzklausīšanas sanāksmi par SIA Talsu namsaimnieks iesniegto siltumenerģijas apgādes pakalpojumu tarifa projektu Talsu novada teritorijā. Komisija uz uzklausīšanas sanāksmi ir aicinājusi arī SIA Talsu namsaimnieks pilnvaroto pārstāvi, kas varēs komentēt iesniegto siltumenerģijas apgādes pakalpojumu tarifa projekta būtību un ekonomisko pamatojumu. Uzklausīšanas sanāksmes dalībniekiem tiks dot iespēju uzdot jautājumus un izteikt savus priekšlikumus, kā arī ieteikumus par iesniegto siltumenerģijas apgādes pakalpojumu tarifa projektu. Interesanti, dalību sanāksmē var pieteikt pa telefonu vai e-pastu līdz 12. augustam. Iepazīties ar SIA Talsu namsaimnieks iesniegto siltumenerģijas apgādes pakalpojuma tarifa projektu var komisijas mājaslapā www.sprk.gov.lv sadaļā izsludinātās uzklausīšanas sanāksmes. Jūsu Antona Kīvlenieka enerģija ir apbrīnojama. Tā šodien atzina Kurzemes un Zemgales aktīvākie seniori, kas bija ieradušies uz viņa organizēto sporta dienu. Tā ir neatņemama vasaras tradīcija jau ar stāžu. Tas, ka senioru sporta un atpūtas pasākums Usmā notiek priekšpēdējā jūlija trešdienā, jau ir tradīcijas 17. Gadu. Turklāt šai datuma izvēlei ir arī savs pamatojums. Dieviņš mums ir iekārtojis tā, ka visu vienmēr šī diena ir ļoti jauka. Vienalga kaut arī lietus un kādas dienas ir bijušas pirms tam, kā nāk šī trešdiena, tad laiks vienmēr ir jauks, un mēs esam kļuvuši pilnīgi manticīgi tagad. Tikai jūlijā priekšpēdējā trešdienā organizējam šo pasākumu. Komandu un dalībnieku skaits šogad ir lielāks nekā iepriekšējos gadus. Sabraukuši vairāk nekā 250 seniori no 8 Kurzemes un Zemgales novadiem. Komandas izmēģināja spēkus 6 disciplīnās. Viņiem pievienojies ne tikai Talsu novada domas priekšsēdētājs, bet arī Latvijas pensionāru federācijas priekšsēdētājs. Pagaidām vēroju no malas, atceros sportisko jaunību. Bet plānojat arī iesaistīties? Nu, droši vien, ka tikai varbūt epizodiski kaut ko pamēģināšu. Ko tu tā epizodiski gribētu pamēģināt? Nu, jāmēģina kaut kas mest, jo šeit te galvenokārt ir mešanas sporta veidi, kas varbūt vairāk būtu piemērots vīriešiem, bet ir sieviešu pārsvars. Bet nu arī viņas ir labas metējas, sevišķi no Olainas. Kuru tad gribētu uzvarēt? Tās Olainas meitenes? Varbūt jā, Olainas meitenes. Ja es spētu iemest labāk kā viņas, tad tas būtu panākums. Mēs vēl varam. Šī devīze rotā Jelgavas senioru krekliņus, un visu, ko šī biedrība spēja un dara, nemaz nevar uzskaitīt. Dzied, nūjo, vingro, biodejas dejo un vēl. To jūs šeit atbraucāt parādīt arī uz tautiem? Mēs mēģinām, varbūt ne tik labi mums veicās, kā bijām cerējuši, bet mēs mēģinām. Kur tad jums neveicās tik labi, kā gribētu? Nu, katrā ziņā šeit, jo te kā vējiņš uzpūš, tā aizpūš garām, diemžēl, bet nu nekas. Kurā disciplīnā tad parādījāt rekā Jelgavnieki māk? Nu, vēl jau mēs neesam izgājuši, mēs tikai divas disciplīnas esam izgājuši, tā kā mums jau viss priekšā. Kamēr komanda sporto, tikmēr divi no Saldu senioru ansambļa akords dalībniekiem mēģina franču melodijas, ar ko pārsteigt pārējos otrajā pasākuma daļā, kur katrai komandai uzdot sagatavot priekšnesumus. Man drusku kāja sāp, es nevaru sportot daļu, mēs izmēģinām, kā saka, vecus gabalus. Vēlāk valdzināsiet tos pārējo komandu sievietes, ja? Jā, mēs uzspēlēsim, mēs kādus 4-5 skaņdarbus nospēlēsim. Taču dāmas sola parādā nepalikt, un sevi parādīs no labākās puses ne tikai sportojot. Būsim nāras, un mēs aicināsim puišus kāras, mēs esam vēl joprojām. Un mums būs ļoti skaista mālē ar vardīti un ūdens rozi. Saldus puiši atkal savukārt ar akardoniem mēģinās tās meitenes uz savu pusi vilināt.
Tad mums var būt arī liels iespējas vēl. Mēs padomāsim. Kuru pusi šovakar brauks vēl nav zināms? Neko nevar skaidri zināt. Lapa savu fraku, šākā meitiņ garām iet, sozam ūdem virsūliet. Domalē ir ne tikai skaistākās meitenes, prasmīgākie skroderi, bet pilsētas centrā arī īpaša aka. To savā priekšnesumā rāda dobelnieki. Lai gan lielākā daļa dobele senioru šodien devušies ilgi plānotā ekskursijā, daži ir klāt arī usmā. Sportiskākie šeit un jāatbalsta. Kivlenieks ir tāds kungs, kurš ir jāatbalsta. Viņam ar mūžīgā jaunība. Prieks man. Vai kaut kas no tās viņa mūžīgās jaunības pielīpa arī pārējiem? Es domāju, tādu cilvēku atrast republikā, kā saka, kurš vada gan dienas centru, gan arī tavs pensionāru biedrību, nu, viņiem savs priekšnieks vadītājs jānesā būt uz rokām tik tiešām, bet viņš arī lido burtiski. Izsportojušies, no sirds atpūtušies un sasmēlušies pozitīvas emocijas, seniori viens no otra atvadās neuz ilgu laiku, jo šo tagad priekšā gan veselības diena, gan ekskursija uz Zemgali, gan arī rudens balle. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Eiropas junioru vicečempions smaiļošanā. Tas ir šī brīža augstākais sasniegums, taču nākotnē Roberts Akmens sapņo par piedalīšanos olimpiskajos startos. Jau 7. Vasaru Smailīte Robertam kļuvusi par uzticamu biedreni, ar kuru kopā uz ūdens pavadīt daudz nogurdinošu stundu. Tieši šovasar abiem kopā esot Poznaņā, Polijā, izdevās sasniegt Eiropas junioru vicečempiona medaļu 200 metru sprintā. Es tad, kad atgriezos mājās, es piesitu nāgli pie sienas, un es viņu pakāju pie sienas, un tad, kad es eju gulēt samēr, skatos uz viņus un aizmiegu. Joprojām? Joprojām, jā. Jo es tiešām esmu ļoti priecīgs par šo te medaļu. Nu, bet ilgi jau uz lauriem nevar gulēt. Nu jā, protams. Vēl pāris dienas un tad veikšu. Roberts ir ļoti priecīgs. Es esmu ļoti priecīgs. Visi ģimene ir priecīgi. Es domāju, ļoti daudz cilvēku, kas ir palīdzējuši un lepni ar to, ka mēs esam saņēmuši vicečempionu tituls. Tas nav tāds. To nevienam nedāvina. Sārāj! Sārāj! Jā! Man balss nebija 3 dienas pēc tam. Mēs tur lielā tribīnē, ko Roberts teica, ka viņš nedzirdēja, ko mēs saucām, ko mēs bļāvām, bet nu, emocijas bija... Nevarēja parunāt. Mēs ticējām. Mēs turējām īkšķis. Mazā mās turēja īkšķis, lielā mās turēja īkšķis. Mēs visi turējām īkšķis. Mēs ar emocijām kliedzām, bļāvām, atbalstījām. Tas, nu, tur bija pārpārēm viss. Tas bija pārpārēm pēc tam tās emocijas, kad ceļ Latvijas karogu un visu Roberts stāvis pjedestālu. Tas bija fantastiski. Ja sākumā Smailīte likusies visai nestabila un grīļīga, tad jau tagad sportists stāsta, ka varētu arī piecelties kājās un, ja vajag, apmest pat salto. Bet pirmsākumi meklējami vēl sākumskolas laikā, kad Roberts dejojas modernās dejas un nolēmis kaut ko pamainīt. Tā kā ģimenes uzņēmums saistīts ar laivražotni, tad kopīgi izlēmts pamēģināt smaiļošanu. Un tad es aizbraucu pirmo reizi uz Valdemārpili. Man bija tā īsa laika, kur nu tāda. Ja. Es pats arī biju mazāks. Un tajā dienā bija milzīga viļņa. Un man bija ļoti baila, ļoti baila. Un man atstuma no krasta. Un es apgāzos, bet man kājas palika iekšā, un man galva bija ūdeni, un es domāju, visu es nekad neērēšu, bet man izvilka ārā, un tad mājās apnājāmies, un tad, kad airēsim tomēr, un tad bija pirmās nometnes, pirmie kritieni, un tad bija sacensības, un tad jau bija viss aizgāja. Sākumā jau es pirmais nebija, sākumā bija daudz stipri ērētāji, gan Brocēnos, gan Ventspilī, un pirmajā gadā man šitas vispār visu laiku bija otrais tikai. Bet tad ar laiku es spēju uzvarēt, un tad jau šitā ir jau 5. sezona pēc kārtas, kad es vinēju Latviju savā vecuma grupā. Arī vicečempiona tituls sasniegts tēta Mārtiņa paša rokām gatavotajā laivā. Iespējams, tieši tāpēc jau pašos pamatos labu domu strāvota un vadīta tā atnesusi dēlam sudrabu.
Smailīte nu, nav nekas unikāls, jo smailītēm ir standarti garums, platums, svars, speciāli 200 metriem. Tieši viņam izgatavoja. Taisnība viņa augumam, viņa svaram. Pagājušajā gadā Roberts no Murjāņiem bija spiests pārcelties uz Talsiem dēļ muguras traumas, tāpēc panākumu garša dubultsalda. Negaidīt, tas vispār viss ir, es domāju, pēc traumas es atgriežos un tik labi sasniegumu rezultātu. Tad bija tāds satraukums, nu bija, es domāju, ka jā, viss dzīve pa galam, es neko negribu darīt vispārībā, man bija, es nezinu, es biju ļoti šašļuts un es domāju, viss. Bet, nu, bija iespēja izārstēties, izgāja rehabilitāciju Vaivaros un pēc jaunā gada sāku atsākt lēnām. Dažādi kritieni liek tikai vēl vairāk sasparoties un neatlaidīgāk trenēties un virzīties uz mērķi. Lai gan latvieši izslavēti ar savu pieticību, Roberts savu sapni neslēpj. Viņa mērķis – olimpiskās spēles. Ja tur piedalēs, tad es nezinu, tad man sapnis, es būšu savu dzīvi pilnībā nodzīvojis par 100% un būs viss, ko es gribēšu sasniegt, būs sasniedzis. Brazīlija būs pātri 2020. un 2024. Gadā, tad ir olimpiskās spēles, un tad vai nu 20. vai 24. būs manējās. Pagaidām gan vēl 17-gadīgajam jaunietim priekšā neatlaidīgi treniņi gan vietējā Jaunpagasta ezerā, gan arī Abavas upē. Taču jau septembrī iecer atgriezties Murjāņos un turpināt treniņus pie sava trenera Aleksandra Timoškēviča. Cik ilgā laikā? 200 metrus? Labākais. Man labākais ir bijis Latvijas jaunums olimpiādē, kad es nobraucu pa 36-10. Tad tādu laiku es Eiropā būtu uzvarējis, bet Eiropā es nobraucu pa 38-12. Šobrīd ir atslodze, šobrīd ir šīs tie ūdens, ķer ūdeni, lai paliek šī ūdens sajūta, lai muskuļi strādātu, lai tehniku pielīdzinātu. Ja? Nu. Mēs sākam šobrīd vēl, teiksim, Latvijā palikuši pāris sacīkstes, kuras būtu jānoērē, bet principā jau skatāmies uz nākošo gadu. Kas nākamgad? Junior čempionāts. Viņš nākamgad brauc izcīnīt augstākās medaļas, jo tur brauc uzvarēt. Tur, nu, mēs braucam uzvarēt, mēs braucam cīnīties par medaļām, nebraucam piedalīties. Man ir baigākās pītība, ja, piemēram, ja es startēju kaut kur pie stiprākiem, vai ko es gribu pierādīt to, ka es esmu stiprāks par viņiem. Ja? Tāpēc varbūt arī es šodien esmu tas, kas esmu. Īkšķus turēs par to, lai iecerētājs arī izdotos, Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš un Talsu televīzija. Uz šīs sportiskās nots mēs no jums arī atvadāmies un tiekamies nākamajā raidījumā.